Sākumā bija tā, ka katru reizi tāds patīkams pārsteigums, bet tagad jau tas ir kā norma. Saprotu to, ka tie zib maksājumi ir tiešām burtiski 2 sekundes, un tas nav reklāmas triks. Faktiski katru reizi, kad es pārskaitu tas zib maksājumu, un īstenībā tas ir ļoti bieži. Ganīs kā vairākas reizes dienā ir, teiksim, es vienmēr piedomāju, cik ļoti labi ir, kad ir tāds zib maksājums, kad var to visu ļoti ātri izdarīt. Pāris mēnešus pirms tam redzēju paziņojumu visādās ziņu aģentūrās, ka tāda iespēja būs. Parādījies liela interese, kā man patīk visas jaunas tehnoloģijas, paskatīties, vai tas tik tiešām būs tik ātri. Pēc tam jau bija noteikta diena, kad tas parādīsies. Latvijas bankā bija pat publicēts saraksts ar visām bankām. Ilgi meklēju Latvijas bankas tajā visā Eiropas sarakstā. Bija ļoti priecīgs atrast abas savas bankas. Sajūtos, ka es kontrolēju savas finanses, ka es varu pārskaitīt to naudu. Un, man liekas, skraidīju pa visu ofisu un teica, ka tas tik tiešām strādā. Tas tiešām bija emocionāls piedzīvojums, jo sanāk, es skaitīju no vienas bankas naudu uz otru savu banku, citu banku, piekdienas vakarā, ap 5 pēcpusdienā. Un normāli līdz šim mēs esam piekrituši, ka maksājums, tas sakot, iekritīs jaunajā kontā tikai pirmdiena rīta pusē, bet man pēc 2 sekundēm nopīkstēja saņēmēja bankas aplikācijas maksājums, ka nepatīk skaitļot galvā, aizies tas maksājums vai neaizies tajā darba dienā. Un tad dažreiz pa dienu, ap kādiem 1-2 dienām veicot maksājumu, tiksim, mammai, reti, bet sanāk arī mammai skaitīt naudu, tad nevar saprast, vai viņi saņems tajā dienā uz savu kontu vai nesaņems tajā dienā. Kad esi ceļojumā, tev ir neņem līdzi visas kredītkartes vai debitkartes, un tu stāv pie bankomāta, un tu zini, ka tev vienā bankā tā nauda ir, otrā bankā tās naudas nav, un tev vajadzētu uzreiz izņemt skaidru naudu, lai veiktu kaut kādu maksājumu. Tad ir ļoti parocīgi, ka var izvilkt mobilo telefonu un uzreiz veikt pārskaitījumu un pat negaidīt, kamēr otrā aplikācijā tā nauda atnāk, uzreiz likt karti un izņemt to naudu. Man uzņēmuma konts gan ir tikai citā bankā, kas vēl šobrīd neatbalsta zib maksājumus. Un katru reizi šī maksājuma skaitļošana ieslēdzas, kad ir jāapmaksā par kādu preci, kad ir nosacījums, kad nauda ir jāsaņem vai nu tajā pašā dienā, vai maksājums ir veikts tad, kad viņš ir iekritis saņēmēja bankas kontā, tad tas prasa maksājuma uzdevuma sūtīšanas un tādas nesaprašanās. Darbiniekiem arī konta nav visās bankās, un tad sanāk tā naudas skaitīšana, un ir sevišķi, ka vēl pa vidu nav tikai sestdienas, svētdienas, bet arī dažreiz pat sarkanās pirmdienas, otrdienas, tad tev nauda dažreiz prasa pat 5 dienas, un tāda vajadzība kā alga iekrīt 5 dienas vēlāk kontā. Manā uzņēmēja darbībā, kas ir ēdināšana, tur ir vesels komplekts ar pienesumiem. Tie ir ne tikai produkti, tie ir darba algas, tie ir kaut kādi pakalpojumi, kas ir vajadzīgi. Teiksim, jau rītā no rīta viņiem jābūt gataviem, tātad jāveic pārskaitījums. Es varu daudz ātrāk pasūtīt, es varu daudz ātrāk samaksāt. Ja ir tāda nepieciešamība un uzņēmēja darbībā, tas ļoti bieži ir. Es domāju, ka varbūt tirgotāji varētu aktīvāk izmantot to iespēju, ja viņi attīstītu maksājumu apstrādes ātro sistēmu, tad varētu kaut centrālu tirgu neuztraukties, ka tev nav skaidrās naudas, vienkārši pārskaitīt un uzreiz saņemt to preci. Ladies and gentlemen, dear friends. Dāmas un kungi, joprojām ir rīts, labrīt visiem. Mans vārds ir Denis Filipovs. Esmu Latvijas bankas pārstāvis, un tad man ir šeit ekspertu grupa, kuri vēlās runāt par to, kas šobrīd notiek maksājumu jomā, un kur mēs dodamies, kā tas tad, kāds ir payment, kāds ir maksājuma sistēmas un Latvijā, un tie, kas mani pazīst, tie labi zina, ka es esmu fintech pārstāvis Latvijas bankā. Man ir liels gods stādīt priekšā mūsu šodienas viesus, un sāksim no mūsu dāmas, kad dāma pārstāv fintech jomu. Marilīsa Mietupa ir PayTeller līdzdibinātāja un uzņēmējdarbības attīstības vadītāja. Un
Es teiktu, ka nākamais runātājs, ja nākamais dalībnieks ir Pēteris Zilgals, ir Eiropas komisijas pārstāvis. Mums ir Lats Mironovs no Citadeles bankas. Tā ir banka, kura ir ambicioza pilna, pateikt, ka tā ir banka, kura strādā fintech, saskaņā ar fintech. Un ir mans kolēģis Madis Millers no Estibank. Estibank, kā mēs zinām, Igaunija ir ļoti digitāla valsts, un mums ir arī mazumtirgotāja pārstāvis Dainis Bērziņš no Rimi Baltic. Tad pārstāv lielo Rimi ķēdi. Un pirms mēs pārējam pie mūsu tēmas, šodienas tēmas, vēlos teikt, ka mēs no tāda vizionāru paneļa pārējam pie nedaudz taustāmākām lietām. Tātad mēs esam šeit, Rīgā, Latvijā, Baltijā. Un grasāmies runāt par tuvāku nākotni, par gadu, divus tālu nākotni. Un mēs necentīsimies paredzēt, kas notiks pēc 10 gadiem vai vēl tālākā nākotnē. Patiešām būtu priecīgs, ja es varētu būt neitrāls diskusijās, bet izmantošu iespēju pateikt to, ko es kā speciālists domāju šajā jomā, tad šobrīd, šī brīža situācija, kā tad mēs, kur tad mēs atrodamies ar mūsu maksājumu tehnoloģijām? Kā jau tika minēts iepriekšējā paneļa laikā, Merša kungs minēja, ka saskaņā ar datiem joprojām aptuveni 80% no darījumu tiek dažādās tirdzniecības vietās, pirkumi tiek veikti ar skaidru naudu, un ar kartēm tikai 19%, kā mēs redzam, ka karšu darījumi ir ar Visa vai Master kartēm, kas patiesībā nav Eiropas Savienības karšu schēmas. Paskatoties uz situāciju Latvijā, mēs redzam skaidru tendenci, ka mēs virzāmies uz bezskaidras naudas norēķinēm, mēs lēnām pārtopam par bezskaidras naudas sabiedrību, un saskaņā ar pētījumiem, ko mēs veicām šī gada sākumā, 60% no dažādiem naudas pārdoviem starp cilvēkiem un arī tirdzniecības vietās un maksājumi par dažādiem pakalpojumiem tiek veikti ar skaidru naudu. Veikti ar kartēm. Un tad mēs redzam, ka šī te, kāda ir situācija Eiropā, un tad Latvijā šīs te maksājumi tiek veikti ar izmantojot kartes, un bet kā jau tika minēts, virzītājs spēks ir patērētājs, un patērētāja attīstība. Tātad digitālā joma ir radījusi jaunu gaidu līmeni, jo, kā mēs, un es varētu to pārfrazēt tā, ka pirms 50 gadiem vai 60 gadiem mēs patiešām bijām pavisam laimīgi ar skaidru naudu, un tagad mēs saprotam, ka tehnoloģijas ļauj mums veikt bezkontakta maksājumus, tehnoloģijas ļauj mums veikt maksājumus, izmantojot dažādas mobīles ierīces, un mēs patiešām saprotam, ka mēs, un tā ir mūsu vēlme, lai mums būtu karte, kas ir darbojās tieši mūsu telefonā, un lai šo te maksājumu varētu veikt pavisam vienkārši, lai maks būtu daudz mazāk izmēra, un nākamās lietas, kas, ko mēs izmantotu, varētu būt tikai viena lietojuma programma vai viena funkcionalitāte,
mūsu telefonos, vai tas būtu iPhone vai Android, tad vienkārši jāizvēlās konts, no kura vēlos samaksāt, un tas arī visi. Tātad pieprasījums, ja mūsu vēlme ir pavisam vienkārša, un tehnoloģija ļauj to darīt, un pilnīgi noteikti tās ir atkal jaunas gaidas, kuras mēs kā lietotāji, kā patērētāji, kas izmantojam maksājumu pakalpojumus, kādus mēs varam vēlēties. Tad mēs zinām, ka jaunā paudze uzticās tehnoloģijām, tātad tie, kam ir 18 līdz 35, arī es esmu šajā vecuma grupā, ja man ir 32, tātad, ko tad mēs esam atvērti tehnoloģijām. Un jautājums paliek spēkā, tātad, kā tas ir, mēs esam paaudze, kas ir ļoti elastīga, gatava pielāgoties, mēs vēlamies būt publiski, mēs vēlamies stāstīt par savu dzīvi, dalīties ar visiem, par katru savas dzīves periodu, brīdi dokumentēt un padarīt redzamu visiem. Tātad mēs, kā fintekā, mēs vēlamies pārbaudīt, cik mēs varam būt atvērti un cik parādīt, ka mēs esam pie atvērti inovācijām. Un mēs uzticamies tehnoloģijām, interneta uzņēmumiem vairāk nekā banku sistēmām, īpaši pēc dažādām krīzēm. Un pilnīgi noteikti mobīla ierīce ir kļuvusi mums par neatņemumu sastāvdaļu. Mēs varam atstāt naudas maku mājās, bet pilnīgi noteikti telefons vienmēr, vieta tālrunas vienmēr būs man līdz. Tātad mobīla ierīce mums ir viens no mūsu sastāvdaļām, un tas virza mūsu dzīvi. Tad jau šodien jau tika minēta maksājuma pakalpojuma direktīva, un vienkārši sakot, tā ļaus trešajām pusēm piekļūt klienta kontam, klienta datiem, bet, protams, ar viņu atļauju, lai sniegtu pakalpojumu. Vai jūs zināt, par ko ir šis 0,4? 0,4 vai ir tātad kāda 0,4 sekundes ir nepieciešamas vidēji, lai apstrādātu ZIB maksājumu Latvijas Bankas infrastruktūrā neticami ātri. Un tiem, kas saka feini, tas ir viss labi, jā, tad zvaniet Guinness rekordu grāmatā, es teiktu, nē, tas vēl nav viss, jo es arī vēlos pateikt, ka ZIB maksājumi ir kaut kas vairāk par 0,4 sekundēm, tātad darbojas 24 stundas cauri gadu, tātad, ja darba devējs samaksājas piekdienas vakarā algu, jūs to saņemat uzreiz, tad arī uzņēmumi saņem klientu maksājumus nekavējoši, un es teiktu, ka vai nu jūs atpūšaties, vai darat jebko citu, ZIB maksājumi darbojas jūsu labā. Un visbeidzot, es varētu izdarīt tādus kā minējums nākotnē pats personīgi. Tad patiešām uzskatu, ka ZIB maksājumi kļūst pieejami visiem no jebkuras ierīces, visiem lietotājiem. Un tiem mums ir jāizmanto šis ieguvums, jāizmanto šis pakalpojums, jo īpaši šajā laikā, kad maksājumi ir neredzami un zibenīgi. Un kā eksperts, kas pecās, esmu pamanījis, ka mums ir ļoti veiksmīgi dažādi projekti, arī Revolut, piemēram, ir pieteikušies uz bankas licenci, un mēs redzēsim, kā attīstīsies šīs te platformas, bet ir ļoti svarīgi, un kas man ļoti patīk, tad mašīnu mācīšanās, blokķēdes un mākslīgais intelekts arī var
virzīt revolūciju maksājumu jomā. Bet tās ir manas idejas. Tagad mēs varētu parunāt par to, vai tās ir tikai manas domas, vai tā ir realitāte, vai jums ir kādas domas par šo. Un pirms mēs sākam, es vēlētos pajautāt, ko jūs darāt, jeb, teiksim tā, kādi ir jūsu plāni, varbūt plāni šajā gadā, plāni nākamajam gadam, kā jūs plānojat veicināt moderno tehnoloģiju izmantošanu jūsu jomā, vai kā centrālajā bankā, kā regulātori ir tie, kas, kuriem ir vairāk tiesību to darīt, un tad, ko jūs varētu regulēt? Tad tas, ko mēs darām, tas jau ir noteikts fintech rīcības plānā, tas ir komisijas rīcības dokuments, kurā tiek noteikts, kā mēs varam izmantot šo novatoro potenciālu tehnoloģijās Eiropas līmenī. Arī jūs Merš to minēja, ka tā bija... Tā ir arī maksājuma pakalpojuma direktīva, kur stājās spēkās cilvēki, kas atver kontus citās Eiropas Savienības dalību valstīs, lai novērstu šo naudas atmazgāšanu. Tad mēs tāpatās arī strādājam pie jautājumiem, pie fintech laboratorijas izveides, un mēs tad, kur mēs iesaistām uzraugošos spēkus, un tad mēs skatāmies arī, kā tas darbosies mākoņu datošanā, un tad komisijas līmenī mēs strādājam ar regulatoriem, lai redzētu, kā mēs varētu jaunās tehnoloģijas izmantot veiksmīgāk un ātrāk, bet tam visam kontekstā, protams, ir riska novērtējums un risku novērtēšana, jo mums aizvien vairāk tiek izmantotas, aizvien sarežģītākas tehnoloģijas, un viss ir aizvien vairāk tehnoloģizācija. Tātad mēs arī skatāmies, vai ir kādi trūkumi dažādos fintech regulējumos, un tad tur mums to pieminēja jau vairāki runātāji, ka nepieciešam kopīgi standarti, lai nebūtu šīs fragmentācijas, lai būtu vienots tirgus, lai mēs varētu būt atvērti visi. Es redzu, ka īstenošanas jomā mēs arī darbojamies daudz ļoti ātri, mēs varam šeit iesaistīt visus iesaistītās puses, un mēs redzam, būs dažādi digitālās Eiropas programma, tā būs runa par ieguldījumiem, vai finanšu sektors runās šeit par mašīnu mācīšanos, par blokķēdēm, par mākslīgo intelektu izmantošanu, un tad mēs varam tikai piekrist tam, ka mums pilnīgi noteikti augstās tehnoloģijas pārņems visas mūsu jomas un darbības. Un manuprāt, ka maksājumi Eiropā, eirozonā būs tikai ieguvēji no šīs te jaunā regulējuma, bet mēs redzam, ka šobrīd veidojās blokķēžu te infrastruktūra, mēs strādājam pie atbilsmes un atbilstības jautājumiem, un līdz ar to mēs panāksim lielāku efektivitāti, un arī būs vieglāk regulēt šos te jautājumus nacionālā līmenī. Mēs skatāmies, kā šajā sistēmā iederās privātie uzņēmumi, un arī šajā vēl mēs skatāmies uz to, kādas ir iespējas, vienmēr ir šī tā iespējamība uz iespējamām likumdevēja iniciatīvām un dažādiem ierobežojumiem, kas varētu būt aktuāli. Un es patiešām gaidu šīs mūsu šodienas diskusiju, mēs zinātu, kā attīstās šīs šobrīd tehnoloģijas un kādu mēs varētu izmantot šīs jomas regulējumā. Vai jūs varētu mums izskaidrot mazliet vairāk, jūs kā regulātors izmantojat dažādas instrumentus, lai regulētu, lai veicinātu, lai sakārtotu, vai šie instrumenti, kā tie attīstās, tad regulas, regulējums, direktīvas, kādi ir tie instrumenti, kas tiek izmantoti,
Un kādēļ ir šī te pārmaiņa, vai tie ir elastīgāki, vai tie vairāk piemēroti fintech platformai? Es esmu tāda, mūsu loma ir mazliet specifiska, mums ir pētījumu, tad ir dažādas šīs te jomas, kuras mums ir finansējamas, un tad, kas mums ir jāregulē, tad ieskaitot kiberdrošību un ID, tā es teicu, ir iespējami viedie līgumi, tad viss ir šajā starp nozaru sadarbība un tad arī norādes, dažādas vadlīnijas, ko mēs izstrādājam finansu nozarei, tas viss ļaus izmantot arī mākoņdatošanu un arī rīcības kodeksu, lai tā būtu banka, jeb kāda cita finanšu institūcija izmanto mākoņu datošanu, lai zinā, lai viņa nebūtu tā kā noslēgti un izslēgti no sistēmas, tad mēs skatāmies, kas ir politiski iespējams, un arī parlaments un padome lem par šiem jautājumiem, un arī par finansējumu, kā es teicu, infrastruktūra kopienas, blokķēžu infrastruktūra, lai tā varētu veiksmīga attīstīties, tātās mūsu visas dalība valstis un arī Norvēģija iesaistās, tad mēs sākām finansēt pirmos pieteikumus, kuri droši vien būs saistīt ar regulējumu, un tad mēs vēlamies izveidot šo te Eiropas platformu, un tad, piemēram, šeit viens no projektiem, ko mēs šādā veidā finansējam, ir Rail Baltica, un tad būs arī citas Eiropas līmeņa programmas, tātad mēs pieejam no šitas zinātniskā skatu punkta, jo tiesība akti ir konkrēti finanšu nozarei, tātad jo ir mūsu maksājuma pakalpojuma direktīva, kura ir cieši saistīta ar fintech darbu grupas uzdevumiem, un tātad es patiešām būšu priecīgs dzirdēt par šīm lietām vēl vairāk. Izklausās diezgan sarežģīti, bet tagad mēs varētu dot vārdu Merilisai un paklausīties tālāk, kas viņai sakāms ir. Atvainojos Madisai. Tad paldies, ka jūs jautājat, kas tagad ir darāms un kas ir plānojams. Es teiktu tā, vairāk principi ir vairāk vai mazāk tādi, kā Meršakungs izskaidroja, bet mēs esam Nacionālā centrālā banka, mēs to darām valsts līmenī, plus mums ir arī konkrētai valstī specifiski jautājumi, mums jāskatās uz situāciju pie mums. Bet šobrīd kā centrālā banka mēs ļoti uzmanīgi skatāmies, kāda ir efektīva maksājuma sistēma, un mums ir trīs lomas, ja tā varētu to nosaukt, trīs jomas, kurās mēs strādājam, kurās mēs esam aktīvi, tātad centrālā banka kā maksājuma sistēmas operators, mēs izmantojam tips šos te ātros maksājumus, un manuprāt, tas ir inovatori, un centrālajām bankām par centrālo banku lomu jau tika minēts pirmā padaļa diskusijas laikā, un es pastāstīšu, kā mēs to Igaunijā īstenojam. Un, protams, mūsu loma ir arī būt kā katalizatoram tirgus attīstības ziņā, jo mēs esam tāds kā spēks, kas satura kopā bankas, kas nodrošina maksājumu apstrādi, tad arī klientus, patērētājs, tirgotājs, un tad viss, ko kā Igaunijas tirgus varētu būt ieguvējis no šīs jaunās sistēmas izmantošanas, un kā mums Igaunijā vajadzētu īstenot konkrēto regulējumu, pat ja tas nāk no Eiropas līmeņa, lai mēs būtu pārliecināti, ka tas ir pēc iespējas vairāk piemērots Igaunijas situācijai. Un tad, lai mēs būtu sasniedzami dažādiem klientiem, dažādiem finanšu jomas pārstāvjiem, lai kāda arī būtu viņu jautājumi un vajadzības. Tas ir tas, ar ko mēs nodarbojamies un kas mums ir svarīgi. Un visbeidzot, tas ir mazliet specifiski tieši Igaunijai. Mums ir
mandātus, pilnvaras sniegt. Mēs esam galvenais maksājuma pakalpojumu sniedzējs, lai nodrošinātu biznesa nepārtrauktību. Lai mēs kā centrālā banka esam ieviesuši konkrētas prasības, lai biznes varētu turpināties, tātad šī biznesa nepārtrauktības prasības, un katram uzņēmumam ir jāiesniedz uzņēmumu bankai, centrālajai bankai, paziņojums par to, kā viņiem veicās darbībā. Bieži vien tirgus dalībnieki sūdzās par to, ka šis regulējums ir pārmērīgs, bet, teiksim, ko vēl īstenībā var darīt centrālās bankas, regulātori iestādes, lai palīdzētu komercsektoram? Es domāju, ka šobrīd jau visiem ir skaidrs, ka lietotāju gaidas, ja tas, ko viņi cer saņemt, ir mainījušās. Bet ir skaidrs, ka šīs izmaiņas nav notikušas tādēļ, ka centrālās bankas ir veikušas konkrētus pasākumus. Drīzāk tas saistīts ar pašu uzņēmumu darbību. Un bieži vien šie uzņēmumi ir jauni uzņēmumi. Un daudzos gadījumos jauni uzņēmumi tiek radīti ar uzdevumu risināt konkrētu jautājumu tirgū. Ja, teiksim, pirms 20 gadiem neviens nevarēja pat iedomāties, ka mēs izmantosim aplikācijas, lai izsauktu taksometru, un pēc tam izkāpjam no takša fiziski neko nemaksājot, bet, nu, šodien tas jau ir standarts. Un, ja mēs aplūkojam regulējumu, nereti varētu teikt, ka tas nav pietiekami ātrs, un līdz ar to šie jauni uzņēmumi, kas rada inovācijas, īpaši arī maksājumu jomā, tad tieši fintech uzņēmumi ir tie, kas ievieš šos jaunos maksājumu pakalpojumu veidus. Tā kā tas notiek neatkarīgi no citiem procesiem, un tas notiek daudz ātrāk nekā centrālās bankas tam spēja izsekot un pielāgoties. Un ja mēs runājam par šiem, ja mēs esam nošķīruši šo banku sistēmu un jaunu uzņēmumus, ja tīpaši fintech jomā, tad man tiešām ir bijusi sajūta, ka, nu, ka šie fintech jaunu uzņēmumi tiešām atņems bankām viņu darbu un klientus, bet es nedomāju, ka tā notiks, jo īstenībā regulējums var pat palīdzēt sekmēt sadarbību starp šiem divām jomām un kopīgiem spēkiem uzlabot pakalpojumu, ko saņem klients. Bet, teiksim, no banku skatpunkta. No banku skatpunkta, sakot, varbūt tiešām ir tāds mīts, ka bankas vienmēr ir pionieri un inovatori, bet mūsdienās tas ir ļoti grūti, jo tiešām ir milzīga atšķirība starp dažādām jurisdikcijām, kas tika pieminēts iepriekšējā paneļa diskusijā, jo pat Eiropa ir visnotaļ atšķirīga. Un fintech uzņēmumiem tiešām ir jāveic izvēle, kurā jurisdikcija attīstīt savus pakalpojumus un citus produktus. Un pēc tam jau domāt par eksportēšanu ārpus Eiropas. Savukārt no bankas skatpunkta mums ir jāpakļaujas daudz stingrākam regulājumam, un līdz ar to tas ir sarežģītāk. Bet ja mēs padomājam par to, ko tad īsti mēs daram šajā jomā, principā mēs šobrīd mainām pašus pamatus mūsu darbībai, kā mēs izmantojam maksājumu kartes, jo šeit ir svarīgi, protams, visas iesaistītās puses, kas izmanto šos maksājumu pakalpojumus un ar zib maksājumiem. Mēs tiešām nodrošinām to, ka tas
šis pakalpojums var tikt iedarbināts tūlītēji, bet nu, ir skaidrs, ka arī tiesību aktiem ir jānosedz daudzi šo pakalpojumu aspekti. Protams, mēs cenšamies piesaistīt šos klientus gan bankām, gan jaunajiem pakalpojumiem, lai šie klienti varētu tikt identificēti un tūlīt izmantot šos pakalpojumus. Bet tikko tas ir izdarīts, tad, protams, mēs varam strauji virzīties uz priekšu. Bet nu, šobrīd, ja mēs ieviešam alternatīvas šiem maksājuma termināļiem tiesniecības vietās, tas, principā, ir tikai laika jautājums. Protams, mums ir jāpārbauda digitālā identitāte, kā mēs ievērosim naudas atmazgāšanas novēršanas noteikumus un tā tālāk. Jo viens svarīgs aspekts gan no regulātora, gan banku, no fintech viedokļa ir, kā mēs pārliecināsim klientus, ka mūsu pakalpojumi ir uzticami, jo arī maksājumu karšu sistēmas, nu šis jautājums sākotnēji bija aktuāls, šobrīd tas ir principā jau atrisināts. Patērētāji ir pieraduši, ka viņi var uzticēties karšu sistēmai. Bet ir skaidrs, nu, ka šāda pati uzticība ir jāiemanto arī zibmaksājumiem. Daini, sakiet lūdzu, sniedziet varbūt ieskatu no mazumtirdzniecības ķēdes viedokļa. Vai zibmaksājumu pakalpojumu ieviešana ir pozitīvs aspekts gan no pircēja, gan no jūsu kā pārdevēja viedokļa? Jā, paldies par jautājumu. No mazumtirdzniecības viedokļa, protams, tas, ka klients var ērtāk iepirkties, ir ļoti pozitīvi. Neatkarīgi no tā, vai tas notiek tiešsaistē vai fiziski veikalā. Tā kā pilnīgi noteikti mēs raugāmies nākotnē, lai saprastu, kā šie zibmaksājumi ietekmēs mūsu darbību un mūsu klientu pieredzi. Bet jebkurā gadījumā ir skaidrs, ka izvēle ir visai plaša. Mums ir daudz tā saucamie mobilie maki, virtuālie maki, kas jau iepriekš tikuši pieminēti. Tā kā mazumtirdzniecībniekam ir visai plaša izvēle izvēlēties īsto piemērotāko rīku. Protams, jebkura no šiem maksājuma veida ieviešana ir saistīta ar konkrētām izmaksām. Un, ja teiksim, šobrīd vēl nav skaidrs, kura no tehnoloģijām kļūst par dominējošo, ir grūti pieņemt lēmumus par lielām investīcijām. Bet tas, ka bankas piedāvā šādus pakalpojumus, tad ir ļoti svarīgi ņemt vērā arī, cik plaši tā tiks izmantota starp klientiem, kādas būs izmaksas. Jo, ja man kā klientam katru mēnesi ir jāmaksā par karti, pat ja es izmantoju mobilos maksājumus vai citus veidus, nu, es esmu diezgan neveiklā situācijā. Reizēm tiešām, ja mums mobilais maksājums nav pieejams, jāmaksā joprojām ar skaidru naudu. Nu, tā kā mums tiešām jāmeklē tāds modelis, kas ļautu izvairīties no izmaksu pārklāšanās, lai mēs nemaksātu dubultā. Par to, ka mēs maksājām mēneša maksu par karti, bet vienlaicīgi karti maksājumiem neizmantojam. Tā kā, nu, lai šie paralēli izmantojumiem pakalpojumi nebūtu traucējoši. Bet, ja kurā gadījumā mūsu izvēle noteikti izšķirs standartizācija, kuras no tehnoloģijām izrādīsies dominējošās un tiks pieņemtas masveidā, lai tiešām nenonāk tādā situācijā, ka klients nevēlas izmantot paralēli dažādas maksājuma sistēmas. Un es domāju, ka, protams, bankas kā karšu izdevēji varētu tiešām veidot tādus kā pakalpojumu komplektus, kur karte, mobilais maksājums, zibmaksājums, šeit tas viss ir apvienots vienā pakalpojuma paketē. Jā, paldies par jūsu viedokli.
Es domāju, šis ir ļoti labs sākums mūsu diskusijai, bet savukārt nākamo jautājumu es vēltos adresēt ne tikai jums, bet arī klausītājiem. Un atgādinu jums, ka jūs visi varat sekot norādēm uz ekrāna un piedalīties. Proti balsot par savu izvēli. Šeit mums ir 4 atbilžu variantu. Proti uz jautājumu, kāds, jūsuprāt, ir zibmaksājuma potenciāls. Un tad pirmais ir, ka tie būtu mobilie starppersonu maksājumi, ka tas būtu prēmijuma klases pakalpojums. Kā vēl viens variants, ka tas varētu būt vienkārši aizstāt jebkurus citus pakalpojumus un tikt uztverts kā normālo veidu, kā maksāt. Un kā ceturtais variants, ka šis risinājums var tikt izmantots kā jauns e-komercijas modelis. Tā kā, nu, mēs internetā varam atrast preci un samaksāt par to piegādes brīdī, nevis attālināt pirms vēl produkta esam saņēmuši. Un kā jau es iepriekš pieminēju, šo pašu jautājumu vēlos adresēt arī panelistiem, tā kā lūdzu dalāties jūsu pārdomās. Vai tiešām šis diennakti un jebkurā nedēļas un gada dienā pieejamais pakalpojums varētu kļūt par maksājumu normu vai kā citādi? Es uzskatu, ka šis tiešām kļūs par standartu, jo, ja mēs apskatām, kāda bija tirgus situācija pirms zibmaksājumiem, bija tikai atsevišķas bankas, kas varēja piedāvāt šos zibmaksājumus lielākām iedzīvotāju jeb klientu grupām. Kas, protams, ir laba priekšrocība, bet, nu, tad nāca fintech uzņēmumi, kas mainīja šo maksājumu procesu, tā skaitā starpbanku norēķinus, kas piedāvāja alternatīvas, ļaujot veikt tūlītējus maksājumus. Savukārt Eiropā, principā, mēs šobrīd esam pateikuši, ka mēs varam izveidot sistēmu, kas nodrošina šos zibmaksājumus, un, piemēram, Citadel banka jau no paša sākuma ir atbalstījusi šādu iniciatīvu, jo tas tiešām ir kaut kas tāds, kas mūsu klientiem ir nepieciešams. Jo no klienta skatpunkta ir lieliski, ka mēs arī maksājumus varam veikt reālā laikā, jo līdz šim, protams, skaidrā naudā maksājumi notiek tūlītēji. Mēs iedotam naudu un iegūstam pirkumu. Un, diemžēl, nu, pārskaitījumi bieži aizņēma pat vairākas dienas. Bet kopš novembra, kad mēs izmantojam šo sistēmu, jau tagad liela daļa mūsu veikto maksājumu ir šie zibmaksājumi. Un gan Latvijā, gan Baltijā zibmaksājumi kļūst arvien populārāk. Tā kā, ja mēs tagad padomājam, jau šobrīd katrs piektais maksājums ir zibmaksājums caur bankām, tā kā, nu, protams, klienti no tā ļoti daudz iegūst, bet vienlaicīgi vajadzētu sekmēt, teiksim, līdzīgas iniciatīvas arī citās Eiropas valstīs, lai tiešām visā Eiropā tas tiktu uzskatīts par jauno visaptverošo standartu, jo tas radīs jaunus biznesa modeļus e-komercijā, tas radīs jaunus veidus, kā mēs aizstājam vai papildinām termināļus tirdzniecības vietās un tā tālāk.
vienlaicīgi mēs varam šādā veidā pilnveidot nodokļu iekasēšanu, naudas aprīti uzņēmumos, tādējādi samazinot kredīta izmaksas, parāda apkalpošanas izmaksas un tā tālāk. Tā kā jau šobrīd šīs tehnoloģijas pastāv, bet skaidrs, ka vēl daudz ir darāms, lai tās būtu visaptveroši pieejamas. Jā, nu šobrīd mums esam apkopojuši rezultātus šai aptaujai. Madis, vai jūs esat pārsteigts? Nē, pilnīgi noteikti nē. Jo es gan pats nepiedalījos aptaujā, jo izslēdzu telefonu. Bet Igaunijā mēs novērojam un ceru, ka līdzīgas tendences būs arī visā Eiropā. Proti, zib maksājumi kļūs par jauno standartu, jeb normu. Un es izvēlētos īstenībā gan pirmo, gan trešo, jo tam būtu jākļūst ne tikai par standartu maksājumu veidu, bet tam ir arī liels potenciāls radīt jaunus e-komercijas modeļus un vienlaicīgi arī mainīt fiziskās tirdzniecības vietas maksājumu termināļus. Tā kā es uzskatu, ka būtu ļoti svarīgi motivēt iesaistītās puses pāriet uz šiem risinājumiem, jo tirgotājiem iespēja saņemt tūlītēji samaksu no klienta ir ļoti svarīga, lai nebūtu jāgaida, teiksim, diena, līdz šis pārskaitījums sasniegs saņēmēju. Un tikpat svarīgi arī, lai šīs komisijas maksas būtu zemākas nekā karšu maksājumiem. Tā kā tiešām es ar nepacietību gaidu, kādus jaunus pavērsienus šie zib maksājumi ieviesīs visdažādākajās jomās. Bet, nu, ja mēs to uzskatām par prēmiju un pakalpojumu, tad, nu, protams, ir ļoti svarīgi klientiem un lietotājiem skaidrot, kas ir šie ieguvumi, ko piedāvā zib maksājumi. Un jau līdz šī gada beigām trīs lielas bankas pievienosies šai zib maksājumu sistēmai, līdz ar to tirgus strauji paplašināsies, aptverot jau 95% maksājumu tirgus. Tas ir ļoti ievērojams rādītājs, bet visas trīs no šīm bankām ir norādījušas, ka tas tiešām būs jauns standarts, kas tiks ieveikts un pilnīgi noteikti par to netiks prasīt augstāka komisijas maksa nekā par standarta maksājumiem. Tā kā es tiešām ceru, ka šis ir virziens, kurā mēs virzāmies un ka tas attieksies uz visu Eiropu, jo tiešām ir ļoti svarīgi nodrošināt to, ka šis standarts darbojas tikai atsevišķās platformās vai tikai attiecībā uz mobiliem maksājumiem. Jo es zinu vismaz vienu Eiropas un Eirozonas valsti, kas ir ieviesusi zib maksājumus kā risinājumu, kas izmantojams tikai mobilo maksājumu kontekstā. Tā kā tas tiek izmantots tikai vietējā mērogā, kur tikai vietējie telefonu numuri piesaistīti šai sistēmai kā identifikators, tad nu, ir skaidrs, ka nu, no Igaunijas iedzīvotāju uz šo valsti šos zib maksājumus nevar veikt un otrādi. Tāpēc ir ļoti svarīgi nodrošināt to, ka šis pakalpojums ir pieejams visaptveroši. Un ceru, ka mēs tur arī nonāksim. Jā, nu šeit man ir jāpapildina, ka, kā jau tika iepriekš norādīts, arī Latvijā Komercbankas jau no oktobra pievienosies šai sistēmai. Tā kā tādā ziņā mums situācija ir visai līdzīga. Un mūsu gadījumā vairāk 80% konta turētāju varēs izmantot šos zib maksājumus Latvijā. Bet vai mēs varam apgalvot, ka tādā ziņā Baltijas valstis ir tiešām izvirzījušās līderpozīcijās un tiešām mēs sniedzam klientiem to, ko viņi vēlās?
Vai arī tiešām tas ir atkarīgs no gala lietotāju risinājumiem, mums vēl jānogaida, jābūt nedaudz piesardzīgākiem? Jā, nu, atbildot uz jūsu jautājumu, ja jūs sakat, ka mēs, jā, es ar to domāju centrālās bankas, bet, protams, mums jārunā arī par sabiedrību kopumā mūsu valstīs, jo ļoti svarīgi ir tas, ka zibmaksājumi jau pamazām kļūst par jauno standartu. Tas ir pirmais solis, un kā nākamie soļi jau būs pasākumi, kas ļaus attīstīties jauniem biznesa modeļiem. Un šajā procesā jau centrālās bankas būs mazāk iesaistītas bez šaubām. Bet jebkurā gadījumā mēs varam veidot platformas, kas ļauj sanākt kopā dažādām iesaistītajām pusēm un spriest par to, kā sekmēt šo zibmaksājumu izplatību. Marilīsa, kā jums liekas, vai centrālās bankas varētu piedalīties un palīdzēt, veicināt diskusiju ar tirgus dalībniekiem un atbalstīt šo te gala lietotāju risinājumu piedāvāšanu? Jebkurā gadījumā ir jābūt diskusijai, jo tas, kam būtu jābūt ieguvējiem, tas ir gala lietotājs un uzņēmumi un tirgotāji, un lai mēs piedāvātu lētāku un ātrāku pakalpojumu gala lietotājiem, ir jābūt diskusijai, dialogam starp gala lietotājiem un pakalpojumu sniedzējiem. Jūs esat eksperte klientu ekspektāciju jeb gaidu jomā, kā risināt gaidas, kā pasniegt šos labumus. Manuprāt, daudzi lietotāji neizprotu un viņi nezina, kāda ir infrastruktūra aiz šiem te maksājumiem. Tad jautājums ir tāds, kā tad moderno maksājumu instrumenti varētu dot vēl kādu lielāku labumu, ka vai tas būtu jādara ar dažādiem citiem pakalpojumiem, varbūt tas datu bāžu sasaistīšana ar mobilo telefonu numuriem, labāka funkcionalitāte un jūs ļoti pozitīvi izteicāties arī par maksājumu pakalpojumu direktīvu. Kā tas ietekmē maksājumu jomu kopumā? Kādus labumus tas dos gala lietotājiem? Tas gan bija garš jautājums. Jūs sākāt ar to, ka gala lietotājiem būtu ļoti patiktu viena pati lietojuma programma, kurā visu varētu izdarīt. Protams, tā tas būtu, bet ar fintech problēma ir tāda, ka ir šī te inovācijas, bet tas viss ir ļoti safragmentēts. Un, manuprāt, maksājuma pakalpojuma direktīva, otrā maksājuma pakalpojuma direktīva, vēl vairāk palielinās šo te konkurenci un līdz ar to visas jomas sakopos spēkus. Un runājot par klientu rīcību un klientu gaidām, tas, protams, būtu lieliski, ja būtu viena pati lietojuma programma, kur varētu izmantot, bet kā jūs pareizi sacījāt, nav runa par maksājumu, ir par to, kā mēs iegādājamies vai nopērkam šies ekspektācijas, un tad mēs tās piepildam. Un attiecībā uz regulējumu, tātad ir jābūt tādām kopīgai izpratnei par šo procesu, un beigu galā mēs runājam par datiem, kas un tie ir maksājumu dati, banku dati, kuri varētu, tas viss varētu būt kā iegūms abām pusēm, gan fintech bankām, gan klientam. Ja mēs runājam par klientu gaidām, tad mēs varētu teikt tā, ka mēs nedaudz baidījāmies par to, kā šie te dati tiks izmantoti un piemēram, Apple šis te piemērs, kas bija par datiem, kur tie dati tiks izmantoti, bet tajā pašā laikā datus var izmantot labos nolūkos, jo ja mēs paskatāmies uz no tirgotāja viedokļa, te jūs šos datus varat izmantot maksājumiem, un jūs varat arī
izpētīt klienta rīcību un sniegt vēl labāku pakalpojumu. Un tieši tas ir tas, ko klienti no jums sagaida. Un mēs runāsim par nākotni, droši vien nedaudz vēlāk, bet viss ir iespējams. Un ja mēs paņemam to piemēru par to paņem un dodies prom, tad tas nozīmē to, ka mobilais maks ir tikai tāda saskarne. Un cilvēkiem tāds ir nepieciešams. Tad mums ir nepieciešams arī šīs te bezkontakta inovācijas, ko izmantot, lai lietotāji varētu izbaudīt, kā tas ir, ka ātri izmantot šo iespēju, kā tas ietaupa viņu laiku. Un mēs redzam, ka visi tirgus dalībnieki, visa ekosistēma atbalsta šo te sistēmu. Es gribu mazliet piebilsti maksājumi, sistēmas un standartizāciju un maksājumu pakalpojumu direktīva. Un tas viss ir ļoti pozitīvi attiecībā uz inovācijām, jo šeit ir uzsvars liekt uz inovācijām, uz jaunajām platformām, un šī standartizācija patiešām ir ļoti laba, un tā mums ir vajadzīga. Es gribētu, lai tas notiktu vēl vairāk Eiropas un Centrālās bankas līmenī, lai tiktu atbalstīt šīs pozitīvās inovācijas tirgu. Tad mēs pieskārāmies klienta rīcībai, uzvedībai un vajadzībām, ka tās atšķirās, ka mums ir jāatrod labi veidi, kā atbilst šīm te vēlmēm. Pirms mēs pārējām, mēs vēlētos uzdot, pajautāt, vai jums ir kāds jautājums par šo tēmu. Labi, tātad jautājumi mums ir daži uz ekrāna, tātad ņemsim pašu pirmo jautājumu. Cilvēki, kādēļ ziba maksājumi varētu būt ērtāki salīdzinām ar NFC savienojumu maksājumu, salīdzinām ar mobīlo? Es varētu atbildēt, saskārne, kas pārvalda maksājumu, varbūt tā pati NFC, mobīlā, kā mēs jau par to runājām. Tad tas, kas ir nepieciešams, mēs veidojam šo ātro mehānismu, lai maksājums būtu ātrs. Šobrīd maksājumu veids klients un tirgotājs. Un beigās visu samaksā klients, jo patiesībā tas viss ir ietverts gala cenā. Un ja mēs par to padomājam, tad mēs varam ietaupīt izmaksas. Un zibmaksājuma situācijā tas ir ļoti, ļoti tā ir maza daļiņa, bet tas nozīmē, ka ja mēs varam novērst šīs papildu izmaksas, tad tas būs, jo mēs zinām, ka bankas nav tās galvenās, kas iesaistīt šo maksājumu veikšanā. Mēs zinām, kā darbojas masterkārtē, mēs vēlamies, lai masterkārtas samazinājušas te maksas par pakalpojumu izmantošanu, bet jebkurā gadījumā mēs zinām, ka to visu samaksā gala lietietājs, jeb klients. Bet šeit jautājums ir par to, ka mēs vēlamies izveidot saskārni, kas ir pēc iespējas ērtāka, pēc iespējas ātrāk izmantojam, vai ar acu kontaktu, vai ar QR kodu. Tad jautājums ir par to, kāds ir ātrums un cik maksā šis te darījums, ja naudas pārvedums. Jā, mums noteikti ir jāpaskatās no klienta viedokļa. Tas, kas ir labi konkurence, ir labākā izvēle, labākā cena. Mums ir, un tur noteikti ir jāiesaistās komisijai un arī centrālajām bankām. Un ne visu mēs varam ietvert regulējumā, jo mēs zinām, ka tas visas inovācijas. Tāpēc atkal zinātniskas pieeja, tas, kas ir vispiemērotākais klientiem. Un es domāju, ka mums jārīkojas pēc iespējas ātri, izdarot pareizās izvēles un neaizmirstot, ka sabiedrība tik ātri nevar pielāgoties jaunām izmaiņām un bet mums ir jācenšās darījumu padarīt pēc iespējas ātrāki. Manuprāt, iespējams, ka jūs varat paņemt trešo un ceturto jautājumu. Liela interese ir
izprast mazumtirgotāju viedokli. Kas šobrīd ir, kā pārsvarā tiek maksāts par pirkumiem šobrīd? Un kā ir, kā jūs redzat nākotni? Vai jūs būtu laimīgi, ja būtu vairākas šīs te alternatīvas, dažādi termināļi, tad būtu, vai jūs dotu priekšroku kaut kam vienotam? Tātad pašreizējā situācija un kas ir pats labākais priekš jums, kā maksājuma veids un arī nākotnes redzējums. Pašreizējā situācijā mums ir droši vien bez skaidras naudas maksājumi ir vairāk, tad mēs redzam, ka kartes maksājumi, kašu maksājumi ir lielāki, vairāk tātad un... Un ir cilvēki, kas uzstāj uz skaidras naudas izmantošanu, un ja mēs izmantotu tikai bez skaidras naudas norēķinus, tad mēs zaudētu zināmu tirgus daļu. Tātad, ka mums kā mazam tirgotājiem ir jāpērina mūsu klientu vajadzības tātad un vēlmes, un ir klienti, kas izvēlās atšķirīgas maksāšanas veidus. Runājot par... otro jautājuma daļu, tad par nākotni. Ja, piemēram, nākotnē jums ir jāpieņem, kā jūs redzat nākotni, pieņemt skaidru naudu, izmantot QR kodu vai kartes, vai kā. Mēs regulāri skatāmies, kādas ir dažādas maksāšanas iespējas, mobīlie maksājumi, QR kodi, piemēram, tas ir Igaunijā un tad tos, tie mēs aplūkojam šādu iespēju izmantot mūsu veikalos. Mēs izmantojam tos un arī par postermināļiem tie noteikti attīstīsies un kļūs viedāk, izmantos QR kodu un būs tāda iespēja norpārraidīt šo te informāciju no patērētāja tirgotājiem. Tad tehniski šis risinājums ir iespējams un tehnoloģijas attīstīsies aizvien tālāk un vairāk. Mēs vēlētos izvairīties no tā, ka mums pie klientam ir ļoti daudz dažādas tehniskās, daudz dažādi tehniskie risinājumi, dažādas ierīces, jo ne visi ir gatavi izmantot pārbaudīt visas jaunās tehnoloģijas, bet pilnīgi noteikti mēs cenšamies izmantot jaunus veidus. Un šobrīd mēs neko nevaram paņemt nost, mēs nevaram izslēgt skaidras naudas norēķinus, nevaram izslēgt karšu norēķinus, tātad mums ir arī zib maksājumi ir jāizmanto, tad mums ir jāatbalsta šie te maksājumi veidi, lai klienti varētu norēķināties ar mums par saviem pirkumiem. Labi, tad viens tāds jautājums, bet es vēlētos to atstāt uz beigām un Madis, jūs noteikti pamaniet, ka tas ir adresēts tieši jums. Tad, bet pieturēsimies pie mūsu tēmas, tā, par to, ko mēs diskutējam. Vlad, jūs esat banka, kas piedāvā zib maksājumus, vai jūs varētu nedaudz komentēt, vai banka ir gatava darboties tātad 24 stundas 7 dienas nedēļā bez banku brīvdienām? Un par šo te apstrādi, zib maksājumu kanālu ko jūs darat? Jā, mums tas, jā, mēs tā daram, 80% no maksājumiem valstī drīz vien būs zib maksājumi, un, manuprāt, mēs paaugstināsim šo te procentuālo īpatsvaru. Kad mēs sākām, mēs...
Mēs domājam, ka mums būs kāds ierobežojums, būs 1000 eiro, tagad ir 5000, bet šo te ierobežojumu mēs redzam, ka jau 99% no klientiem ir iespēja izmantot šos ļoti ātros jeb zib maksājumus. Un, kā jūs zināt, ja tiek izmantot zib maksājumu, nav jau vairs tādas lietas kā banku brīvdienas. Labi, bet tagad atgriezīsimies pie jautājumu sarakstā, un es gribētu pāriet pie ar citātu. Henrijs Fords teica tā, ja es pajautātu cilvēkiem, ko jūs vēlaties, viņi man atbildētu ātrāk uz zirgus. Bet teikt, ja jūs jautātu klientiem, vai jūs gribat inovatīvas jau novatoras maksājuma metodas, vai arī darīsim pa vecam, tad vai mēs kā piegādātāji, jeb centrālās bankas tirgotāji, vai mēs zinām, kā vislabāk apmierināt klientu vajadzības. Varbūt sāksim ar Madis. Jūs varētu mums pastāstīt, kāds ir centrālās bankas viedoklis, kā mēs varētu turpināt darbību. Tātad vai mums vajadzētu skaidrot ieguvumus, vai mums vajadzētu radīt vēlmi izmantot jaunos procesus, vai arī mums būtu jāgaida, līdz klients saprot, kas viņam ir vajadzīgs. Es pirmkārt domāju, ka mēs centrālās bankās neesam tie, kas varētu vislabāk saprast un pastāstīt, ko kāds klients veikalā varētu vēlēties. Bet un runājot par zib maksājumiem, tātad vai tas ir ieguvums, un ja tas ir ieguvums, vai mums to vajadzētu skaidrot, vai mums vajadzētu aicināt lietotājus. Jā, nu, protams, nauda, ja nauda pārvietojas ātrāk, tas ir pilnīgi skaidrs, ka mēs redzam tur ekonomisko ieguvumu, labumu, tātad tas ir. Tātad šeit mēs redzam, ka tirgotāji, patērētāji, visi nokļūst viens otram tuvāk, un ir ļoti svarīgi, lai šeit ir šis regulējums, kur mēs varam izmantot, un ļoti bieži šeit ir centrālai bankai ir šī loma, ka mēs esam kā sistēmas operators, sistēmas virzītājs. Centrālajai bankai ir šī unikālā loma visā procesā. Bet runājot par klientu pakalpojumiem un konkrēta pakalpojumu piedāvāšanu, es to gan atstātu Marilīsai, jo viņa noteikti pilnīgi labāk var atbildēt uz šo jautājumu. Tad var piedāvāt radošus un novatorus risinājumus, kā atrast veidus, kā šo konkrēto risinājumu pasniegt un kā var uzzināt, ka tas ir pats labākais, ka tas apmierina klienta vajadzības. Tas ir tas, ko es jau uzsvēru iepriekš, kad jūs esat jauns uzņēmums, jūs esat tirgu, jūs klausāties, ko tirgus, kā uz tirgus vajadzībām, un jūs cenšaties noskaidrot, kā tirgus reaģē un kādas ir tirgus gaidas, un tas pat nav tikai tas, ko cilvēki gaida, vai ko gala lietotāji vēlās, šīs saskarnes, ko jūs radāt, bet tie arī tirgotāji. Un līdz ar to, tad es teiktu tā, ka tā visa tas bildi ir daudz plašāka, jo tas, kurš nolem, kā jūs maksāsiet, tas ir tirgotājs. Un daudzi uzņēmumi, kas šodien sniedz dažāda veida fintech pakalpojumus, teiksim, viņi ļoti lielā mērā ņem vērā klientu pieredzi. Un ir ļoti, viņi zina, ka ir kas patīk klientiem, ko viņi vēlās saskatīt, bet jebkurā gadījumā ir jābūt, tam jābūt ar vērtību un tirgotājam, bet jābūt arī kādai īpašībai, ko jūs varat ar to darīt, vai to varat, teiksim, saglabāt lojalitāti, un kā jūs to varat pasniegt savām klientam, kā visa tā sistēma kopumā darbojas, tas ir svarīgi. Un es domāju, ka tehnoloģijas un tas viss ir mūsu izeja materiāls, kā izveidot pašu labāko pakalpojumu, tas, ko izmanto cilvēki. Un cilvēki ir iracionāli, viņiem ir sajūtas, viņiem ir vajadzības. Un tā ir tāda lietotāja
pieredzes pamats, kas, ko viņi ņem vērā. Bet jūs kā centrālā banka, vai jūs darbojaties tieši tāpat tās? Manuprāt, mums šeit būtu jādomā tā, ka tā, tas nav par maksājumiem. Tas, šeit mēs runājam par pieredzi, mēs runājam par to, ka jāsaprot, kāpēc klientam tas būtu vajadzīgs un kādas problēmas tas lietotājiem atrisinātu. Piemēram, par Uber. Patiesībā viņi atrisināja vairākos problēmas, atrisina problēmu, jūsu problēmu ātri, es ātras taksometru, tad aizbraukt tur, jums vajag un doties prom. Un viņi tad izmanto pieredzi. Ir dažādas pieredzes tirgū, var paņemt Latviju kā piemēru. Piemēram, mēs jau gadiem maksājam par mašīnas novietošanu ar lietojumu programmu, un tas ir jau gadiem ilgi, un es domāju, ka tas tā ir ļoti laba pieredze. Manuprāt, tirgotāji, klienti, visas šīs grupas pievērš uzmanību tam, kas padarīs viņu darbību labāku, un tad risinājumam ir jāspēj būt ar pozitīvu iznākumu lietotāju vajadzībām, un tad tas tiks kļūst populārs un tiks izmantots. Tas ir centrālās bankas vai bankas, kuram ir dažādas idejas, kā atbalstīt šos procesus, šo ideju radīšana, jebkurā gadījumā būs veiksmīga ietās, bet tam ir jābūt, tai jābūt ir sadarbībai, tur ir jābūt, tam ir jābūt iepriekš pārbaudītam, vai klientiem tas ir vajadzīgs, un mēs to daram Citadelē. Protams, mazumtirdzniecības uzņēmumiem ir ļoti svarīga loma ieviešot šādas, piemēram, zibmaksājumu un citu gala lietotāju risinājumus dzīvē. Tā kā jums šķiet, vai tiešām ar Visa un Mastercard šis centralizētais risinājums būtu izmantojams un kam būtu jāveic pirmie soļi? Vai jums būtu jāprasa bankām, ko piedāvāt, vai otrādāk? Lai beigās tiešām klienti varētu izmantot šos maksājumus. Nu, pirmkārt, man jāsaka, ka ir ļoti labi, ka ir centralizēti risinājumi, jo pretējā gadījumā mazākā mērogā, protams, šie risinājumi nedarbojas tik efektīvi. Un, ja mums ir divi galvenie karšu sistēma apkalpotāji, tad tas ļauj aptvert lielāku klientu loku. Tā kā noteikti centralizēts atbalsts zibmaksājumiem būtu optimālais risinājums. Es arī teiktu, ka vai es maksāju ar kredītkarti, vai ar mobilo telefonu, vai kā citādi, šī nauda jau atstāja manu kontu tūlīt, atkarīgs no tā, viss atkarīgs no tā, cik ilgā laikā tā sasniedz saņēmēju. Tā kā šeit tiešām laikam ir izšķirošā nozīme. Ja teiksim veikalos, no klienta viedokļa ir viens un tas pats. Neatkarīgi no tā, kad šis rimī saņems naudu, šī nauda jau ir noņemta no klienta konta. Protams, ir daudz labāk, ja zibmaksājumi nodrošina šīs naudas saņemšanu tūlītēji. Un, ja ir vienota platforma, tad tas ir daudz izdevīgāk, nekā likt klientiem izmanto 10 dažādas platformas. Tā kā standartizācija noteikti ir laba ideja. Un šobrīd šis piemērs, ko mēs ņēmām no karšu, maksājumu karšu sistēmā, kas ir centralizētas, mēs pilnīgi noteikti to varētu attiecināt arī uz mazumtirdzniecību. Jo zibmaksājumi mums, mazumtirgotājiem, tiešām ļaus saņemt šos maksājumus, pārbaudīt tos, un turpināt savu darbību. Jā,
Jā, nu, šobrīd es aicinu jūs aplūkot displejus, kur mums ir ienākuši jauni jautājumi. Šeit ir jautājums, kas adresēts Marilisai, bet, protams, arī pārējie var papildināt šāds atbildes, bet jautājums ir par maziem jaunu uzņēmumiem, maziem tirgotājiem, mazām fintech uzņēmumiem, kas var radīt nelielas ekosistēmas, kas apvieno dažādus maksājumu pakalpojumus. Tā kā, nu, kāds ir jūsu redzējums, jeb pārdomas par šo mazo vienību apvienošanos? Nu, es varu varbūt runāt par fintech redzējumu, proti šo maksājumu apvienošanu mēs neredzam tikai kā zibu maksājumu vai karšu maksājumu vai tiešā debeta maksājumu kontekstā. Mēs tos apskatām vēl plašāk, proti jūs varat maksāt arī kā mobilā maciņa turētājs vai izmantot pārskaitījumus vai kā citādi. Bet, nu, ja tā plašāk apskatām šos jautājumus, tad no tirgotāja viedokļa ir svarīgi apvienot dažādus veidus, kādos mēs varam saņemt šos maksājumus. To starp arī pašreiz izmantotie termināļi, kas varētu integrēt šīs visdažādākos risinājumus. Mēs varam radīt arī jaunas biznesa modeļus, kuriem līdz šim ir bijis grūti saņemt maksājumus. Tā kā, nu, ir tik daudz veidi, kā tirgotājs var izmantot lietu internetu e-komersijā, jo, protams, runa nav tikai par zibmaksājumiem. Protams, ir ļoti labi, ka zibmaksājumi nodrošina ļoti ātru naudas pārskaitīšanu. Bet, nu, mēs esam tikai šīs naudas saņēmēji, nevis pašu sistēmu uzturētāji. Un mēs kā fintech uzņēmēji tiešām cenšamies pielāgoties mainīgajai situācijai, jo, protams, mēs neesam tie, kas nosaka regulējumu, mēs izstrādājam programmatūru. Un mēs esam trešās puses pakalpojums sniedzējis direktīvas izpratnē. Sakiet, lūdzu, par arbitrāžas jautājumu, ko mēs jau iepriekš apspriedām. Jā, es arī citēju to, ka svarīgs jautājums ir digitālā identitāte, jo fintech, protams, var ietekmēt to, kas ir tie izplatītākie risinājumi, vai mēs izmantojam pašbildes vai pases fotogrāfiju, vai tas tā ir pietiekama identifikācija. Bet tas galvenais jautājums attiecībā uz vienādotu regulējumu visā Eiropā, tad tam pilnīgi noteikti ir jāaptver tādi jautājumi kā klientu identifikācija un naudas atmazgāšanas novēršana, jo fintech uzņēmumi, protams, var apkalpot tos tirgus segmentus, kuros banka nespēja piedāvāt pakalpojumu, bet šī situācija var atšķirties dažādos tirgos. Un es jums jau iepriekš apsolīju, ka šo jautājumu par centrālām bankām, kas šobrīd nav redzams ekrānā, bet, nu, mēs kā centrālā banka esam atbildīgi par maksājumu sistēmu Latvijā, un mums ir daudz banku, kurā ir nepieciešama piekļuve SEPA infrastruktūrai. Un lai to efektīvi nodrošinātu un pārliecinātos par to, ka šī maksājuma sistēma ir droša un moderna, un spēj konkurēt ar privātām sistēmām, bet paturam prātā, ka mēs esam centrālā banka,
Un mēs nekoncentrējamies tik ļoti uz peļņu. Līdz ar to, līdz šim, ja tirgus dalībnieki pieprasa šādas risinājumus, mēs tos piedāvājam. Savukārt, Igaunijā, ja nepastāv vietējā tirgu šāds pieprasījums, tad nu, centrālā banka var pieņemt lēmumu slēgt sistēmu. Jā, nu, mums gan nav neatkarīga zibmaksājuma sistēma. Mums savulaik bija mazumtirdzniecības maksājumu sistēma, ko vadīja centrālā banka. Un tā tika, mēs no tā atteicāmies pirms pāris gadiem, jo mēs tajā brīdī aptaujājām tirgus dalībniekus, vai jūs vēlaties pilnveidot šo sistēmu, vai ieviest kādu citu risinājumu. Un tā galvenā atbilde bija, nu, ka mums labprāt izmantot alternatīvas. Un tā kā ir ļoti labi, ka ECB izmanto šo TIPS sistēmu, kas ir kā papildinājums. Un tādējādi mēs aptveram daudz lielāku lietotāju skaitu visā eirozonā. Tā vietā, lai sadrumstalotu Eiropu atsevišķās valstīs, atsevišķos reģionos vai pat tikai atsevišķās bankās. Jo ļoti svarīgi nodrošināt tieši šo pārklājumu, kopīgo platformu, ko var izmantot klienti jebkurā Eiropas valstī. Tas arī ir galvenais iemesls mūsu lēmumam. Bet, protams, vietējos tirgos mēdz būt vairākas alternatīvas, un tas vērojams visā Eiropā. Un es teiktu, ka jau šobrīd pastāv lieliska infrastruktūra, to starp arī zibmaksājumiem. Jā, un tagad tad mēs varētu turpināt ar ļoti interesantu tematu, proti nākotne, nākotnes tehnoloģijas, kā tas var revolucionāri mainīt situāciju. Un, iespējams, Pēteris būtu īstais speciālists, kam mēs varētu jautāt, kā mēs varētu mācīties no šīs mašīnu mācīšanās, mākslīgā intelekta un tā tālāk. Jau iepriekšējā paneļa diskusijā mēs runājam par šo datu centralizētu pārvaldību, un arī jūs runājat par to, kas ir tas, ko īsti vēlās klienti, bet nu brīvā tirgus ekonomikā var darīt visu, kas ir ētiski pieļaujams un nav aizliegts ar likumu. Tad, nu, jebkurā gadījumā šī konverģences ekonomika, kas balstās uz lietu interneta radītiem datiem, var tikt efektīvi pārvaldīt, izmantojot blokķēdes un viedo līgumu tehnoloģijas, to starp indivīdiem, jo šos datus ir iespējams pārvaldīt arī tā, lai tos izmantotu komerciāliem mērķiem. Ja, kā jūs teicāt, Ķīnā to var izmantot drīzāk sabiedrības kontrolei, nevis komerciāliem nolūkiem. Tā kā, nu, šīs pieejas var būt visdažādākās. Tā var būt gan labdarība, gan citas jomas. Protams, mākslīgais intelekts var tikt izmantots, lai veiktu analītisko darbu. Tas var tikt izmantots arī decentralizētā modeļa izstrādē un ieviešanā. Un tāpat, tā kā šīs mākslīgais intelekts nosūta šos datus attiecīgi apdrošināšanas firmai vai kādam citam tirgus dalībniekam, nu, protams, šajā vienotajā digitālajā tirgu mēs tikai apsveicam to, ka zibmaksājumi var tikt izmantoti arī mikromaksājumu veikšanai, tāpat arī, lai piekļūtu dažādiem datiem, to starp tādiem datiem, kas aizsargāti ar autortiesībām. Tā kā es uzskatu, ka, nu,
Šeit vēl nākotnē mūs sagaida ļoti interesanti attīstība, gan attiecībā uz blokķēžu un viedo līgumu tehnoloģijām, īpaši datu aizsardzības regulas kontekstā un arī mākslīgā intelekta izmantošanas ētiskie aspekti. Un, protams, apsvērumi, kā tas ietekmēs pozitīvi sabiedrību kopumā. Un tas, protams, attiecās arī uz tehnoloģiju jaunu uzņēmumiem, tāpat skaitā arī lielajiem uzņēmumiem. Bet, protams, brīvā tirgus apstākļos šīs tehnoloģijas var tikt izmantotas jomās, kas nav, kurās to izmantošana nav aizliegta, bet nu pagaidām regulējums nepastāv un mēs pat neesam vēl iedomājušies par šādiem izmantošanas veidiem, jo, protams, regulātori un uzraudzības iestādes pilnīgi noteikti nākotnē identificēs jaunas jomas, kas šobrīd nav regulētas, bet nākotnē noteikti kāda iejaukšanās varētu būt nepieciešama. It īpaši attiecībā uz datu aizsardzību un, protams, arī klientu līdzekļu aizsardzību, paredzot atbilstošas kompensācijas mehānismus. Tā kā, nu, mēs ar optimismu skatāmies nākotnē un turpinām strādāt starp 27 valstīm, proti 26 Eiropas dalībvalstis un Norvēģija, lai pilnveidotu šo blokķēžu tehnoloģiju izmantošanu šajā jomā. Un mēs plānojam arī strādāt kopīgi gan starp Eiropas Savienības dalībvalstīm un Šveici, lai izstrādātu riska pārvaldības sistēmu, kas ļautu izmantot mākslīgo intelektu un blokķēžu tehnoloģijas analītiskajā darbā. Tā kā, protams, šajos procesos ir iesaistīti arī daudzi regulātori, uzraudzības iestādes, tā kā tieši kopīgi strādājot, rīkojot dažādus seminārus un konferences, mēs gatavojamies šo jauno tehnoloģiju efektīvākai izmantošanai, protams, neuzspiežot šo tehnoloģiju ieviešanu, vienlaikus arī panākot brīvprātīgas vienošanās starp iesaistītajām pusēm, nodrošinot to, ka klients ir pienācīgi pasargāts. Tā kā ļoti svarīgi paturēt prātā šo pamatprincipu, ka mūsu mērķis nav negūt finansiālu labumu, nekontrolēt sabiedrību, bet tiešām pieņemt tādus lēmumus, kas mums palīdzētu sabiedrībai efektīvāk izmantot šo tehnoloģiju piedāvātās iespējas. Bet, ja mēs runājam par atsevišķām dalībvalstīm, tām, protams, katrai ir savas intereses, un pat, ja daudz, ko jūs pieminējāt, nav obligāts, tad šī sadarbība, vai jūs saskatāt, ka par to varētu tikt izrādīta pietiekami interese, un vai šāds sadarbības modelis varētu būt pietiekami efektīvs. Protams, kopā strādāt mēs varam dažādos veidos. Daudzas no iesaistītajām pusēm jau ir piedalījušās maksājuma pakalpojuma direktīvas pārstrādē un daudzos citos pasākumos, tostarp saistībā ar regulējumu attiecībā uz pūļa finansējuma piesaisti un citiem jautājumiem, tostarp izmantojot blokķēdes un citas modernas tehnoloģijas. Tā kā, nu,
šai sadarbībai var būt dažāda intensitāte un dažādas formas, bet nu, jau ir izveidota šī blokķēžu partnerība, kurā jau kopš aprīla ir lielākā daļa dalību valsts jau ir pieteikušās. Un mēs plānojam piesaistīt arī Šveici un Norvēģiju, tā kā entuziasms tiešām pastāv, un jau nākamajā gadā mēs plānojam, ka vairāki pakalpojumi tiks uzsākt piedāvāt arī pārobežu mērogā, tā kā nu, šāda veida sadarbība var darboties visnotaļ bez efektīvi. Un, kā jau es pieminēju, protams, nereti šis tiesiskais ietvars nedaudz atpaliek, tā sagatavošana var prasīt 2 vai līdz pat 5 gadus. Tā kā reizēm tieši šāds sadarbības formāts var būt ātrāks un efektīvāks veiks nekā par primāro izvirzīt attiecīgas tiecības aktu apstiprināšanu. Jā, vai jums ir kas piebilstams? Jā, jūs pieminējāt, ka jā, šie tiesību aktu pieņemšana var aizņemt 5 gadus. Nē, nu mums vienotā digitālā tirgus likumdošana aizņem 2 gadus, bet, nu, protams, jaunu uzņēmumam 5 gadi ir pārmērīgs laiks. Bet jebkurā gadījumā šie pašreizējos etapos mēs runājam par sadarbību starp fintech bankām un likumdevējiem, un šī sadarbība tiešām ir ļoti vajadzīga, jo ja mēs domājam par nākotni mūsu nozarē, tad ir skaidrs, ka mēs nerunājam tikai par maksājumiem kā tādiem, mēs runājam par daudz plašāku jautājumu loku. Jo, nu, protams, mēs varam ar Alexa vai citiem servisiem pasūtīt preces no jebkuras valsts ar internetu, un maksājums ir atrauts no tā. Tas notiek paralēli, bet tas ir cits process. Bet jūs pieminējāt šo mileniāļu paaudzi, kas ir ļoti entuziastiski šo tehnoloģiju izmantotāji. Un nākotnē pilnīgi noteikti šis lietu internets un mākslīgais intelekts spēlēs arvien svarīgāku lomu. Tīpaši, ja mēs runājam šos viedās ierīces jeb lietu internetu, jau tagad ierīces sazinās savā starpā, un ja mums, teiksim, ir blenders, kas pievienots internetam, un ja piedzīvo kiberuzbrukumu, tiek radīti nu jau jaunu veselu notikumu virkne. Tas ietekmē apdrošināšanu un tā tālāk. Tā kā ir skaidrs, ka maksājumi ir tikai viena daļa no šī kopīgā attīstības procesa. Madis, tad vēlos teikt, jā, pateic, mēs šeit runājam par ātrumu, kā tas notiek, bet par regulējumu. Ne visam būtu jābūt regulētam ar tiesību aktiem, un patiesībā ir diezgan labi, ja ir kādi standarti, kas par ko vienojās nozares daļas, centrālās bankas, un ar savu regulējumu var pēc tam pievienoties un atbalstīt šo te iniciatīvu. Un galvenais, tādā veidā šie te maksājumi attīstās Eiropas līmenī. Ja mēs runājam par nākotni, man vienmēr šķiet, ka ir grūti prognozēt nākotni. Ir grūti prognozēt, jo, ja mēs runājam par maksājumiem, tad tendences ir diezgan skaidrs. Tātad cilvēki izmanto, dod priekšroku elektroniskiem risinājumiem, un jaunā maksājuma pakalpojuma direktīva arī piedāvā dažādas uzlabojumus. Tad ir tā sajūta, kur tas viss virzās. Pirms tam mēs dzirdējām, ka bija arī jautājums par pazīst savu klientu pieeju un par naudas atmazgašanas novēršanu. Tad par, es zinu, ka ir jauni uzņēmumi neatkarīgi, kuri sniedz dažādas pakalpojumus, un pat, ja mēs nonākam līdz klienta identificēšanai un darbību, un aizdomīgu darījumu uzraudzīšanai, tad diezgan augsta šis te
līmenis, kādā tiek veikta pārbaudes un uzraudzība. Un tas parasti ir tādā pašā līmenī, kā bankas to dara. Tā kā tas ir nopietnas jautājums, un tas, zinām, droši vien ir jārisina arī kādā gadījumā. Tad mums ir palikušas 20 minūtes, līdz mēs sāksim veidot kādu kopsavilkumu. Es uzlabprāt jautāt, vai mums šeit zālē ir kāds jautājums? Jā, vismaz vienu es redzu. Evita Cenē, digitālās banku lietu tāda lietotāju pieredzes apkopojuma veicēja, tad man ir tāds jautājums par maksājumu nākotni, par to, kā mēs virzāmies uz neredzamajiem maksājumiem. Kāda varētu būt trūkuma šajā gadījumā no bankas viedokļa? Vai esat pamanījuši, ka cilvēki varbūt iztērē par daudz vai varbūt ir tādi impulsīvi tēriņi, varbūt vairs neuzkrāji, kad varbūt maksājumi ir pārāk vienkārši un viegli veicami. Manuprāt, jā, liels paldies par šo te jautājumu. Es sāktu ar tādu vispārēju analīzi. Ir daudz dažādi tirgus pētījumi par maksājumiem, kas palīdz cilvēkiem saprast, kur un kāpēc un ko viņi tērē. Un, ja mēs paskatāmies, tad tie uzņēmumi, kuri mēģina veikt šādas analīzes, patiesībā viņiem tas neizdodas, jo viņiem tas jāatzīst, jo tas, kas ir svarīgi klientam, tātad es... Nav svarīgi, ko es iztērēs, bet galvenais, kā varētu ietaupīt. Un tad šis jautājums mums ir jāpatur prātā, kad mēs runājam par mākslīgo intelektu. Mums vajadzētu palīdzēt mūsu klientiem padomāt par to, ka piemēram, ja klients ieiet veikalā, noskanē QR to preci un saka, mākslīgais intelekts saka, ziniet, ja tu to pirktu internetā, tu varētu ietaupīt 15%, un tad, ja tu tagad pirksi, tad tu to samaksāsi vairāk. Es domāju, ka būs daudz dažādas interesantas jaunas lietas, ko tehnoloģijas mums ļaus darīt. Šobrīd, jā, pagaidām mēs vairāk ir šīs te analīze par to, ko jūs esat darījuši, jā, jo būs vairāk dati par uzvedību, par patērētāju rīcību, par to, kā tiek ietaupīta nauda, par izmaksu ietaupīšanu. Un es domāju, šeit ir ļoti liels potenciāls un arī nākotnes dažādas pavērsieni iespējami. Šie zib maksājumi, tūlītējie maksājumi un neredzamie maksājumi ir... Es teiktu tā, ka ir daudz dažādas diskusijas, vai tas ir labi vai slikti šādu projektu īstenot, bet tagad ir daudz jaunas iniciatīvas pa divi lieli tirgus spēlētāji, Microsoft, Walmart, tātad viņi dara līdzīgas lietas. Tātad, piemēram, iedomāties risinājumu, kur izmanto Microsoft, Amazone, tad tas būtu ļoti grūti Dainim īstenot savā veikalā, jo katrs no šiem čipiem un kamerām, kas ir tam, tas ir ļoti dārgas. Tas, ko Microsoft cenšas izdarīt ar Walmart, tad cenšas izveidot ļoti lētu prototipu, kas būtu izmantojams. Un, ja tas izdosies, tad būs ļoti daudz neredzamo maksājumu, tātad mēs iegādāsimies lietas, bet tas notiks viss daudz ātrāk, jebkurā gadījumā tiklīdz šīs izmaiņas tiks ieviestas. Es redzu, ka mēs varam tā viegli pārslēgties pie Daiņa un pajautāt, kā Daiņas lūkojas uz šīm lietām, bet es vēlētos izvēlēties šeit vienu jautājumu un pajautāt tā. Nākotnes tehnoloģijas, blokķēdes un tamlīdzīgas lietas, kāds ir potenciāls izmantot banku sektorā, banku kopienās? Vai iekšējie procesi varētu būt efektīvāki? Vai, kā tas ir minēts jautājumā, vai varētu uzlabot banku pakalpojumus klientiem? Kā jūs to redzat? Pavisam godīgi,
blokķēdes kā tehnoloģijas tādā tirgū kā mūsu pēc lielama. Tas ir tieši tāpatās kā ar bitcoins. Mēs esam patiešām masas tirgus. Lietas, kas mums ir jāietekmē un mums ir jāņem vērā. Tad mums ir daudz vienkāršākas lietas, kurām jāpievērš uzmanības. Mums ir ļoti rūpīgi jāskatās, kā atvieglot sarežģītību. Blokķēde var mums palīdzēt valsts līmenī, var palīdzēt mums optimizēt dažādus procesus, piemēram, zemes reģistrā un tad dažādus darījumus. Tas pilnīgi noteikti palīdzēs arī finanšu institūcijām, jo mēs daudz ātrāk būs darījumi, būs mazāk uz papīra darba, būs tad viss notiks daudz ātrāk un efektīvāk. Bet tajā pašā laikā, manuprāt, potenciāli tas pats ir saistīts ar analizēšanu, tātad visi vēlās investēt un ieguldīt, bet daudzas tehnoloģijas, lai jūs būtu kā pionieris šajā jomā, jums ir jābūt ir cita mēroga ekonomikā. Pilnīgi noteikti mēs visi redzēsim, kā citi lielie tirgus spēlētāji ļoti daudz lielākos tirgos darbosies, mēs mācīsimies no viņu kļūdām un paņemsim vēlāk viņu labākos piemērus, un mēs paši šīs kļūdas nepieļausim. Ja jūs man ļautu dažas, šis jautājums par riskiem un trūkumiem, kas bija, ko uzdeva mums klausītāji, tad es atceros diskusiju ar kādu baņķieru, kurš sacīja tā, par ko jūs runājat par šiem ātriem maksājumiem. Kad es kaut ko pērku vai pakalpojumu, es vēlos maksāt pēc iespējas vēlāk, un ja iespējams, tad nemaksāt nekad. Tāpēc kāpēc tad mums būtu jārunā par ātriem maksājumiem? Jā, viņam varbūt nepatiktu šie ātriem maksājumi, bet beigās droši vien pat viņam būtu jāpiekrīt, ka jaunajiem pakalpojumiem ir zināms labums un iegūms. Bet protams, šis jautājums ir jārisina, un tas varētu būt papildus risks, jo pat šodien, kad mēs veicam bankas pa pārskaitījumu, tad neviens to fiziski nepārbaudu. Tas ir kompjuterizēts, datorizēts pasākums, un tam ir tas tāpatās, tam jādarbojas ļoti ātri, un mēs kā centrālā banka, protams, uzraugām, lai šie naudas nenotiktu naudas atmazgāšana, bet ja mēs nonākam līdz maksājumiem, tad mums ir jāveicina inovācijas, attīstība, un tai pašā laikā mums ir jāuzsver arī tas, ka mēs neredzam situāciju, kad skaidrā nauda izzustu pilnībā, un nav tāda riska, ka elektroniskās sistēmas neļautu cilvēkiem veikt maksājumu. Tātad mēs pilnīgi noteikti šādiem gadījumiem mums ir jau vienmēr būs skaidrās naudas līdzekļi, kuras mēs izmantosim, un tie paliks mūžīgi. Un klausoties uz pirmā paneļa diskusiju, es domāju par to, ka kā tas ir, kā cilvēki tērē naudu un cik viegli ir iegādāties lietas un pat nepamanīt. Un tas, protams, nav centrālās bankas jautājums, bet ļoti viegli pārtērēt, izmantājot šādas digitālas metodes, nekā ja jums ir konkrēts naudas daudzums kabatā, tad jums kontrole ir lielāka. Tad ir jābūt tāda finanšu izglītībai, tad jums ir jādomā finansā. Jā, nu tieši piekrītu, tad mums ir jāīsteno inovatīvās idejas pēc iespējas ātri, bet vienmēr ir jāpārliecinās, vai visam pamatā ir klientu aizsardzība, jo neviena sistēma jau nav perfekta. Un tad ir jāskatās, vai viss darbojas normāli, tad, piemēram, Amazonas koncepcija vai kāda cita, tātad vienmēr jāskatās, vai tas darbojas pareizi, un vai viss ir pareizās cenas, un vai šīs cena darbojas, ka tas. Un tad ir daudz tādas lietas, kas ir, kurām jāpievērš uzmanība, un ļoti daudz ir platformas, kurās mēs redzam, ka kāds ir rakstīts, ka es atceros Luksemburgā, bet patiesībā neatrodas Luksemburgā, tad ir tādas dažādas lietas, kuras ir
Tas ir mazliet atšķirīgi no tā, kā mēs redzam visu to veikalā uz vietas. Bet es domāju, ka šīs tehnoloģijas var attīstīt ļoti augstā līmenī, bet tā pašā laikā mums jābūt ir klientam un cilvēkam iespējai, protams, izsekot visam visu procesu pāraudzīt un saprast, kas notiek. Pilnīgi noteikti. Un tad mums ir vēl viens jautājums par trūkumiem. Cilvēki izmanto kredīta pārvedumus, lai kredīta maksājumus, lai samaksātu rēķinus, un kartēm ir pilnīgi cita procedūra, lai nodrošinātu patērētāju drošību un pret krāpniecību, un man tas izskatās ļoti būtiski, un tā ir ļoti būtiska patērētāja aizsardzības, tas ir būtisks patērētāja aizsardzības aspekts. Kā ir ar zibmaksājumiem? Ja zibmaksājumi nonāk līdz veikaliem, un ja ar tiem var maksāt tirdzniecības vietās, kā tad attīstīsies šī joma? Kā mēs varam nodrošināt tādu pašu patērētāju aizsardzības līmeni? Kā lai izskaidro, ka ir citi atšķirīgas procedūras, procesi. Tas pilnīgi noteikti ir jāsastājas ar kādiem ar drošības līmeni šobrīd, jūs iereģistrēties, ielogojoties bankā, un digitālām bankām, kuras piedalīsies šajā digitālajā maksājuma risinājumos, vai nu viņiem būs noteikti jābūt tādai pašai drošībai. Ja es šobrīd domāju par savu banku, ka jūs izmantojat sejas vai kādu citu vai citu ID, tātad savu identifikācijas līmeni, tātad ir varbūt, ka pēc gada aizejot uz veikalu, jūs izvēlēsieties banku, ja jūs piespiedīsiet apstiprinājumu lietojumu programmā, un pēc tam tā banka jums atkal nosūtīs, ka jums jāapstiprina savu identifikāciju, tas būs pilnīgi droši. Tas būs ļoti droši un pat drošāk nekā ar karšu darījumiem, kuras īstenībā ir iespējami arī krāpniecīgi darījumi. Kāds cits var izmantot jūsu kartas informāciju, trešā puse var izmantot, bet šādā gadījumā, ja jums būs divreiz jāapstiprina jūsu identitāte, tad tas būs neiespējami. Tātad ierīce ir kādam, ierīce pieder tikai jums, biometriku arī nav iespējams atkārtot, tad, ja nu vienīgi kāds tiklīmēr izdomās, kā jūs varat notēlot jūs, bet tātad vai kādas lietas, bet jebkurā gadījumā tas ir pat vēl drošāk, ja tad mēs nonākam vēl drošākā vidē. Fiziskie posta termināļi, ja tirdzniecības vietās mēs redzēsim, ka ir jauna infrastruktūra, kas ļaus veikt šādus maksājumus. Es domāju, tā būs. Esmu redzējis tādus. Tātad šos POS, es esmu redzējis dažādu veidā, tur ir tiek izmantotas dažādas saskarnes, un es domāju, ka kartes, tāpat kā skaidrā nauda, tiks izmantot arī nākotnē, būs līdzīga infrastruktūra, un tad mēs noteikti piedāvāsim tirgotājiem alternatīvas risinājumus, un tāpēc ir ļoti daudz dažādu diskusiju par to, kāda tad mums ir šī iespēja identificēt pircēju, vai atkal varēs izmantot mobīlo ierīci, vai tiks izmantota infrastruktūra, kura ir vēl varbūt dārgāka. Un es domāju, ka tagad mēs varētu izdarīt secinājumus. Tātad jūs esat no dažādām jomām, un jūs varētu pastāstīt, kāda varētu būt tuvākā nākotne no jūsu viedokļa. Es vēlētos sākt ar Daini, jo mums bija jautājums Daini. Tātad, automašīnas ražotājs, kad paziņo par koncepciju, tas izklausās visam traki, bet nākamā automašīnas paaudze ir pilnīgi atšķirīga. Amazon Go koncepcija, tātad, vai tā ir koncepcija, vai tas ir loģisks nākamais līmenis fizisko šādu resursu izmantošanā. Kā tas ir? Es teiktu tā, ka tas ir tas virziens, kurā mēs redzēsim aizvien vairāk, ka mēs virzāmies, un tas ir tipiski viņiem patiešām eksperimentēt un veikt dažādas interesantas eksperimentas.
ka, piemēram, kaut ko piešķirt par velti, un pēc tam izrādās, ka jūs esat jau, jau klients, un tad jūs kaut ko, un jūs ieguldat viņos diezgan liels līdzekļus. Es teiktu, ka šādas dažādi veidi risinājums, virzību mēs redzēsim diezgan bieži, risinājumi varētu būt nemaz netik dārgi, bet tehnoloģijas attīstās un, un sasniegs aizvien vairāk tirgus dalībnieku, un arī mazumtirdzniecības nozare ir tā joma, kur šīs tehnoloģijas tiek izmantotas, un, un mēs zinām, ka klienti ir vēlās maksāt pēc iespējas mazāk, bet viņi vēlās izmantot tehnoloģijas, un tas ir ļoti svarīgi. Jā, piemēram, mēs skatāmies, kā mēs varam izmantot tehnoloģijas, kā atvieglot pircējiem dzīvi veikalā, lai viņi varētu ātrāk iepirkties, tad mēs, lai norēķināšanās būtu ātrāka un viņi ātrāk varētu saņemt savu preci. Merilīs, kā jūs redzat nākotni? Es sāku domāt par atbildi un par kādu piemēru, un es teiktu tā, ka tas ir Igaunijā diezgan parasti, es nezinu, kā Latvijā, tad diezgan bieži ir tā, jūs iet veikalā, un jūs paņemat lojaltātes karti, un tad jūs varat dabūt tādu... Tad mēs varam izmantot tad lojaltātes karti noskanēt, un pēc tam jums ir, jūs esat tiek atzīti par klientu, un tad jūs varat izvēlēties arī, kā jūs maksājat par pirkumu. Tas patiesībā nav nemaz tik tālu, tas ir viss jau ir gaisā, kad... Bet uz šo es patiesam ātri vēlos pateikt. Es zinu, ka šāda veida risinājums tiek izmantots arī Zviedrijā, IKEA, jo tas bija, tas ir, tātad jūs varat, izmantot nelielai preču daudzumam, bet ja tas ir jau liels šis skaits, tad šis saraksts ir jārulē, jāskrulē, un tad beigās tas vairs nav tik ērti un ir jāskatās cauri dažādām lietām, kur jūs esat ieskanējis, un tad garāks ir šis iepirkumu saraksts, jo grūtāk ir saprast, ko iegādāties, un tad ir šis, mēs skatījāmies uz šo iespēju, tā varētu būt interesanta, bet ir jāatrod kāds ērtāks izmantojuma veids, tāda lietotāju pieredze nav tik ļoti nemaz pievilcīga lietotājiem izmantošanai. Protams, lai pielāgotos, ir nepieciešams ilgāks laiks. Šobrīd mēs esam tiešām tikai sākotnējos soļus speram. Tie ir ļoti inovatīvi, bet es domāju, ja mēs runājam par šo pakalpojumu, maksājumu pakalpojumu pārskatīto direktīvu, tad ir svarīgi tomēr sadarboties ar bankām, jo bankas šobrīd tiešām bauda augstāku uzticēšanās līmeni, un tuvākajā nākotnē es tiešām uzskatu, ka šo pakalpojumu izvēršanā liela loma būs tieši bankām. Kā jums šķiet, nu, vai mēs paļausimies vairāk uz pirkstu nospiedumiem kā identifikācijas paņēmienu, vai arī mēs baidīsimies, ka mūsu pirkstu kāds nogriezīs, vai kā citādi. Nē, nu vakar pat mēs runājām par šiem jautājumiem, un mēs ieviesām NFC maksājumus, un... Nu, ka jau šobrīd īstenībā ir arī gadījumi, kad tiek veidoti čipu implanti, ar ko arī var veikt norēķinas, bet nu ir skaidrs, ka šobrīd dažādas tehnoloģijas konkurē, kuras no tām kļūst par dominējošās, nu to mēs redzēsim nākotnē, jo tagad tiek izmantots gan aproces, gan citi risinājumi. Bet ir skaidrs, ka ne visi klienti, patērētāji ir gatavi katram no šiem piedāvājumiem. Un arī mums nākotnē rūpīgi jāizvēlas, kādos risinājumos mēs ieguldīsim, kas ir klientam ērtākais un pieņemamākais risinājumams. Jebkurā gadījumā gan bankas, gan fintech uzņēmumi turpinās aktīvi darboties šajā jomā, jo tiklīdz
fintech iegūs tādus pašus mērogus klientu ziņā un apgrozījuma ziņā kā bankas, ir skaidrs, ka uz tām aptieksies līdzīgs regulējums kā uz bankām, un tad, protams, būs jādomā par tām lietām, kas bankām sagaidā galvas sāpes jau šodien. Tā kā, nu, līdz tam ir skaidrs, ka ir jāveido partnerības, īpaši iesaistot tos partnerus, kas jau šobrīd bauda klientu uzticēšanos. Tā kā, nu, bankas pilnīgi noteikti virzīs uz priekšu inovācijas, tās izveidos savus prototipus. Bet, protams, nu, šobrīd reizēm ir tā sajūta, ka inovācijas var radīt tikai mazi uzņēmumi, jo viņi ir tuvāk klientam, bet pilnīgi noteikti arī lielas bankas to var darīt. Vai jūs piekrītat manas iepriekš teiktajiem par mobilām bankām? Ir skaidrs, ka cilvēki vēlas, lai banka būtu pieejama jebkurā laikā, un tiešām mobilā ierīce to nodrošina. Jā, es teiktu, ka mana banka ir pieejama visdažādākajos veidos. Šķiet, pirms pusgada mēs kā pilotu projektu uzsākām digitālās bankas pakalpojumu piedāvāšanu, kur tiešām ar pirkstu nospiedumu vai sejas atpazīšanas tehnoloģiju jūs varat identificēties. Bet jebkurā gadījumā par digitālajiem risinājumiem mēs domājam tā, ka nav mūsu pašmērķis digitalizēt absolūti visu, jo klienti šādā veidā nu, zaudē šo saikni, šo personīgo attieksmi. Tā kā nu, ir ļoti svarīgi tomēr balansēt šo nepieciešamību, uzturēt kontaktu ar klientu un vienlaicīgi piedāvāt digitālos pakalpojumus. Tā kā nu, jūsu banka vienmēr būs jūsu kabatā, digitālie pakalpojumi jums būs pieejami, jūs vienmēr varēsiet pārbaudīt savu konta stāvokli. Tā kā nu, es domāju, ka arvien vairāk pakalpojumi būs pieejami caur mobilām iestādēm. Un, Pēteri, jums ir tas gods noslēgt šo sadaļu un līdz ar to arī visu konferenci. Un es vēlos jums jautāt, sakiet, cik tālu mēs esam no digitālo cilvēku parādīšanās? Nu, tas jau tāds, principā, filozofisks jautājums noslēgumam. Un principā mēs vairāk runājam par nevis par mākslīgo intelektu, bet drīzāk paplašināto intelektu. Proti, ka cilvēka saprāts tiek paplašināts, izmantojot šos dažādos tehnoloģiskos risinājumus, bet iedzīvotāja, patērētāja un sabiedrības kopumā interesēs. Tas ir tas galvenais apsvērums, lai mēs turpinātu pieturēties pie savām vērtībām. Jā, tikai īsts komentārs, jo es redzēju Twitter ziņu par to, ka nauda, skaidra nauda joprojām dominē, bet kā jau es iepriekš teicu, vairāk kā 64% maksājumu ir bez skaidrā naudā. Tā kā, nu, karalis ir kritis, tā, ja tā var teikt. Jā, es teiktu, ka šis ir vēl labāks noslēgums mūsu paneļa diskusijai. Tā kā nu, novēlu visiem arvien vairāk maksājumu nākotnē. Mēs esam izsmēluši arī konferencei atvēlēto laiku. Vēlos pateikties visiem. Pēteris, Vlads, Madisa, Dainis. Tā kā paldies arī konferences dalībniekiem par jūsu jautājumiem. Daudzus no tiem jūs noteikti varēsiet uzdot arī pusdienu laikā vai pēc tam. Tā kā man bija liels prieks piedalīties pasākumā. Paldies jums visiem!